Es tagad mēģinu ieraudzīt to bildi. Viens ir variants, vienkāršais variants, liek tevi un tēvu. Tā es šodien. Tu šodien? Jā. Labi. Mums bērns varētu būt Marija. Mums tēvs varētu būt. Es vārdu daļu. Ilze. Ilze, jā. Kā tu tēvu vārds? Man tēvu vārds ir Arnis. Arnis. Arnis, tā. Tagad es noliku kalbu. Dievs man dienā. Dzīvi. Galdīgs. Leo, ko tāds man nosauc bērnībā. Viņi klāt. Viņi tas ir kuri? Visi. Neviens man netiek klāt, es esmu paslēpies. Kas varētu notikt, tiks tev klāt? Ko? Kas varētu notikt, tiks tev klāt? Viņš vilks mani ārā. Liks kaut ko darīt. Un? Pēc tam, kad es izdarīšu ne tā, tad nosodīs. Tad tu tur pamatā slēpies no nosodījuma? Nu, diezgan, jā. Un es arī negribu neko redzēt, kas tur notiek. Un vēl tu teici, ka tad, kad tu kaut ko darīsi, tu izdarīsi ne tā. Tad pret tevis ir drošāk nedarīt vispār neko. Jā. Noslēpies un nedarīt. Jā. Labi. Ir vēl varbūt kaut kas, ko tu gribi pateikt, pastāstīt? Nē. Labi. Kā jūs Aldis šodienā? Nezinātiem. Pilnīgi nekādas intereses bija. Tad kā tu skatājies uz to figūru? Un stāvs jūs abļi var tēpulīt vienādi. Vienādās pozās, vienādās biksēs. Nu, es vienādās vēl parādā. Vēl šeit. Vēl. Jūtu tādu lielu, diezgan agresivitāti un gribas iet un noņemt nost. Nē! Tas bērns te tālo. Nē, kas tu esi? Nedošu. Kas viņa ir? Mamma viņa ir, kas tu viņu var cilvēt? Vai mamma? Nē, mamma droši viņa, jā. Tāpēc tev gribas piedāvās sajūta labi, uz kuru tu patiesībā esi dosmīga. Jā. Tu šobrīd, protams, izlaist to uz bērnu, bet sajūta, uz kuru tu dosmījies. Jā, jā. Droši vien, tāpēc. Šitā te ir, viņš vienkārši tikai tās. Nu, kā viņš šitā var? Viņš kādreiz nevar, tas, kurš var ar viens cits. Kā ir tēvam? Tēvam ir dīvainā kārtā ar augsti, un viņš pat tevums aizbēc iet, vai man nav nekādas. Man pavaidzētu atdiet muguru, kad cēlos, bet šitā postra, ko patīk, un tā lēnām garā virzot. Tā, nu, sažmīgi gribās, bet nav mēs kumī nekaut, kā vairāk tad fizis. Tu liem projekas ļoti līdzīgas ar Aldi šodienā. Tur ir asaras, ir puņķi, bet tev ir deguns sēt. Mums atklā vienā līnijā izkārtojāt, es pirmiņķi uzbijāt vienā līnijā, tagad atklā vienā līnijā.
Es vēl varu pateikt, man ir iebjās, ka man visu laiku salīdzina ar tādu. Nāc par kāds tāds. Kas jau tieši iebjās tajā? Kāpēc jau par iebjīgi? Tas tāpēc, ka salīdzi. Nu, tu esi savu tādu dēls, un tu tiešām esi līdzīgi. Tas jau neko nenozīmē. Ko pēkšņi jūs nozīmē salīdzināšanu? Es, ka man īstenībā neviens neko neredz, kā tikai kaut kādi tēvi, bērni. Kurš ir tas, kurš tevi neredz? Jo es kā kontu šobrīd esmu šeit no malas, bet kurš ir tas, kurš tevi neredz, kurš neredzēja? Nu, tur ir, kurā nevajadzētu arī vispār šobrīd tā jārā. Viņam šobrīd vispār neinteresē tas, ko tu saki, es pat jau tā vātri. Bet es jau nāc piedzimt, tāpēc, ka es būtu mādēju, vai tā jau maizīgi. Tad ir domas par pašnāvību. Te, kad tu šobrīd to visu jūti, viņam sajūst, cik tev ir gadi. Jo tas Aldis, kādas redzu šobrīd, Aldi tevī nav tas, ko es pazīstu. Mēģin saprast, cik tev ir gadi viņš vajag. Tā nav veselība izskārtībā. Es teiktu, ka viņam kaut kas nav veselīgas, neko nejūt tādu. Tā domā. Tāpēc tāds sportisks, bet nu, tā, vecums ir kaut kādas tādas kaitas. Cik viņam ir kaut kāds varbūt nesakarīgs? Cik viņam ir kaut kāds šobrīd tādu? 48. Gads tā. 67. Viņš tā fiziski diezgan daudz ir strādājis, un sportojas, un tā veselīga dzīvesveida. Nu, parunājiet vēl par tā, vai paliek labāk. Runājiet par tā. Vai tu viņiem, ja es varu savu jautājumu, vai tu vari pateikt, cik tev ir gadi, kad tu tā jūties? Kā kur? Smagam vispār kaut kur aizmuka. Tās pats slikti nejūtās. Es saku, ka tāds sajūt, ka viņš varbūt slēp ir kaut kādas problēmas ar veselības, neviens tik nopietnas, bet nu, viņš to nestāstīs. Un tā, nu, ka viņš tā varbūt kā vīrietis ir par to bišku šokēts, ka tāds kaut kas nav. Viņš tāds noslēgts un vai viņš tā ir tā man izjūta par tevi šodien, ka tu esi vairāk uz sevi vērs. Jā, jā, jā. Tā īpaši, kas te apkārt būtu. Neinteresē, jā, bet te viņam man liekas ir tā, ka pašam ar sevi kaut kāds cīniņš bez šoks par veselību. Vai tas varētu būt tas, kā viņš jūtās šobrīd? Ja es patiem, es domāju, ja mēs tagad skatāmies. Jā, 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 paties. Tagad man jāpasaka. Šobrīd tēvam ir tāda nu, divenē revolūcija, nu viņam ir vēl viena ģimene pēc. Jā, gārši. Šobrīd, bet iespējams, ja viņam kaut kas arī ir bijis, nu līdzīgs, ka viņš tieši tā pati vērsies uz sevi un nevienam nav teicis. Vai ja viņš nejūtās īpaši vajadzīgs, nodzīmīgs? Nē, to gan es negribu teikt. Bet tas ir tas, kas viņam liek visu to paturēt sevī. Tā ir teiktu, ka viņš nav uzskata to pa gļēvavību stāstīt kādam, jā, tā. Mīrietam jātur sevī kaut kā tā. Jā, viņš tam tic un tā, tā, jā. Nav, ka viņam. Ok, kas ar mammu notika? Mamma izgāja. Es redzēju, ka mamma izgāja. Lai tā agresivitāte neietu pāri. Tad ir pa brīdim jāizskrien kaut kur. Savādāk? Kas varētu notikt? Savādāk es...
Es varbūt kā fizisks sāku piespaidot. Bet viņš jau ir tā pie zemes, viņš jau tā gar zemi. Ko tu vēl gribi no tā bērna? Es gribu, lai viņš būtu normāls bērns, nevis šitā te, tā kā visi citi. Nevis šitā te visādus jokus te rādītu. Un tad to var panākt citot? Manā uztverē tā. Visi bērns nevis no galvas, mamma. Da, man tad sajūt, kas varētu būt pagrabā. Bet bija jāks man līdz spēlēties pagrabā. Vienam pašam būtu to, kur. Bet tā mamma tā bija, ka viņa citreiz varēja, ja? Ja viņa arī darīja, jā, tā bija. Darīja, nu jā, un tāpēc es saku, ka tāvs man jau arī, ka tu neiemaisījās, vai ne? Tāvs neiemaisījās, vai ne? Viņa tā kā pret tēvs audzināja, bet viņš, nu, mēs tā bērni runājam, ka tēvs vienmēr tā pa lietu to darīja. Jā. Nebija, kad kadreiz tā norāvās, bet pārsvarā, bet mammai bija uz emocijām, jā. Jā, nebija apmierināta. Tā vien algo tā māte. Nebija apmierināta un tad izgāja. Nu, īstenībā tā varētu būt, tāpēc, ka es tevi redzu tādu, nu, mazu attālinātu no manas. Nu, es tevi redzu, kāds sevi šķiet. Nu, jā, bet interesanti. Kāds pa sevi? Mhm. Sajūt labi, kam tos pilnēm tu varētu dot? Kurām viņu pienāktos? Tu viņu tēlo. Kurš? Jā, kas ir par skatienu? Man tas spēlētas patīk. Aha. Vēl tā par tādēļ. Jā, un kad es tikko izgāju, man bija tad kā interesi saistīt. Viņš tā kā ne, un... Nu, paskatīties. Nu, pamēģinās. Dos man? Oi, ka fēns, paldies! Es tagad esmu atklotu galīgi šokētu par to, kas notiek. Es visu īstenībā es gribēju turāt dot. Bet tad man uzreiz šitam tādās vēl atbūt. Tam vēl, kad es devu tev tos pilvēt, es tos pilvēt devu kā tavas dusmas. Un tu šī dusmas... Es nomierinājos. Nu jā, tu esi vienkārši pilvēnā, bet tu šī dusmas atdēju bērnam un bērns, kas mums vairāk nošakai, ka bērns ar milzīgu sajūsmu no bērnu paņēja. Man baigi patīk. Kas ir tik parši tajās pilvēnā? Nu tāds. Forš, tāds viņš ir tas. Es arī tagad viņu redzu, un man viņš patīk labāk. Un viņš kļuva bērnībā atvestījusi, un tēvam patika labāk, ka ritīgi Agresīvi jā, bet bez spēlēties ne. Tā kā nespēlēsies, tā es lienu apakaļ, nu! Nu negribu, es te dozēju maz nekas. Tie ir vēl vēl figūra, kas ir iesaistīsies, kas ir lietas, kas uz viņu neatiesās, un nekādi karši, nekādi konflikti, kā kas, vai jāk atasprējot tādreiz. Savāc savas plātīgas, un vēl vēl jautājums, kuram no jums viņa ir radinies, eh? Ja tu domā šo figūru, viņa ir skaista, man viņa patika. Varbūt tā ir cita sieviete, es nezinu. Varbūt, es nezinu. Tas būs tāds man protnots. Patik, es viņai blakus ar apsēju. Vēnu tēta mamma, vēnu mammas mamma. O! Ej, un tev ir šitais te? Šita.
tas kuršais. Vispār man pirmā doma bija atvilt viņai, jo man šķiet, ka tā ir vīra māte. Bet kāpēc tam bērnam? Vai viņa būtu jēmas? Diez vai? Varbūt tāpēc arī bērnam. Tādēļ tam, kur bija gatavs paņemt? Jā. Tā jau arī bija darām, ja tos mēs atdodam tam. Jā. Uz to vienam dusmāties. Jā, jā. Kā tēvam vienu māti? Neko nestā. Nu, nekas labs. Man tās sajūtas ir tāds patīkams, ka tās skaišs un viņa smuka un tās patīkties. Nu, viena, kas negatīvs. Varbūt arī tā bija. Jo es nezinu, viņa nomiruši bija, un tēvs neko nestāstīs, ja? Un kaut kā tie atstāsti visi ir, nu... Varētu pat tāds kaut kāds, nu, ja tieksim, to smukumu vai kaut kādu, varbūt viņš māti kā sievietes idejām vizuāli. Idealizējās. Pārnes, es domāju tieši vizuāli, es tur nejūtu redzu, ka tā smuka. Tā. Nu, kaut kas tāds vēl. Bet tādus jūs un... Es jau, ka... Jā. Jau kuru reizi solos, ka es to nedarīšu, bet nu tomēr... Tas par tiem solies, ka es neiešu iekšā uzstādījumā, bet nu labi. Jā. Es atnāc, jā. Atnāc. Kas tad par tiem par impulsu? Tagad? Jā. Kaut kas notiek? Nu, tā ir notiek, kā tos vīrši atnāca. Tu man nepatīc. Tu neesi smukas kāpēc. Man ir svarīgi, lai man sieviete paklausīga. Viņa ir paklausīga, neuztraucies. Smieklāk, ja? Nu, man ir svarīgi būt situācijas noteicējumi. Man ir svarīgi zināt, ka viņš noteicēs manuprāt. Un tas, ka tu tur kaut ko spurājies, aiz tev tev domas depresija. Sīva ir iepaklausīga, un tas ir tad, kad viņa daudzīja, to bērnu gribēja daudzīt, un šeit sēžot, nu es neko neteicu, protams. Bet tad šeit sēžot man iekšā kliedza viss, nē, tas nav tāpēc, lai viņu tur izmainītu, bet tāpēc, kad ir tik nenormāli lielas dusmas, tu vienkārši uz viņu gāz ārā. Nu jā, bet tur nav nekāds sakars vispār ar bērnu. Nu, nu nē, tad viss, ka rekuri. Tu to pazīsti, tās dusmas? Drausmi. Vai jūs varētu būt tā, ka to jūs man dusmojies, tāpat kā viņi dusmojās? Jā, savu. Es visu laiku sadusmojies. Un es savukārt sajūtu, ka es esmu, neesmu izcīnījis cīņas ar savu tēvu, un savu tēvu es neko nevaru pierādīt, un tāpēc es to šobrīd daru pārnesu uz tevi. Bet tēls nevar teikt, ka viņš baigi respektē, nepatīk viņam tas tēvs. Viņš tā kā drusku nervozi jūtās, bet viņš nejūtās tā, ka viņam ir bail vai kaut kas tāds. Viņš tā kā sevī ir. Pišķīgi diskomforts rodās, jā, bet viņš parādās. Katrā ziņā, ka mammas ir labi. Un man tā bilde par mani pašu, es esmu kā gails, kas uzliec uz augstas sētas un bļauj, lai demonstrētu, ka es tā esmu galvenais gails šitajā vistibarā. Tā ir tāda, nu, pašu pliecināšana tāda. Vairāk pašām priekš sevis pierādīšana. Respektīvi, tu gribētu teikt, ka šis mazais puika, viņš nāk līdz vismaz trijās pauzēs jau. Jo arī manī es neesmu ārējais, esmu pieaudzis sīnieti, bet iekšējais esmu pusaudzis drīzāk, kurš vēl nav izcienījis savas cīņas un kurš vēl jau projām tagad jau savā ģimenē mēģina kaut ko pliecināt un pierādīt. Un tagad ir tā ļoti interesanti, šobrīd šajā merklē es atdodu pozīcijas. Izskatā, ka tev ir gašīga kafijas jau pacienās. Lūdzu. Lūdzu. Paldies. Pasmaidīju, paskatījies uz mani. Jo, paldies, Mīša. Man jau bija vienkārši paprasīt svarīgi, jo man bija impulss, kad es aizēju projām no tā. Varbūt, ka mēs aizējam citā dimensijā, bet divi šobrīd. Šīs cīņas vairs nav manas cīņas, tās man vairs neatiecas. Man vairs nav interesanti kaut ko kādam pierādīt.
Bet uz mammu gan gribas skatīties, tieši tā kā uz vizuālus, tā viss. Skatīties, tev var, jā, es pabeigšu tikai teikumu. Skatīties, tev var, bet sieviņa tik un tā ir man. Jā, klausās. Nu, tad, kad tu sāki teikt, ka tu esi iesprūdusi, tad man sāka reaģēt un atkal sāka nākt asars. Un tā, ka tu atkal nolien tur pasaka, ka tas uz tevi nu, tā kā neatiecās, jā, izdēja citā dimensijā viss, nozīmē atkal ir bezizdēja. Es aizgāju projām, tāpēc, ka es atteicos no cīnīšanās, es atteicos no kaut kāda šī sacensības. Tas ir tas, kāpēc es aizgāju projām. Es neaizēju projām vispār, jo es redzu dēlu, es redzu tevi. Es aizēju projām no šīs tad neauglīgās, nemetīgās sacenšanās. Tā jau ir izdibājumā. Es to priekš tevis nevaru atrisināt. Es esmu atrisināts priekš sevis. Priekš tevis atrisināt nevaru, priekš tevis atrisinājums jāatrod tev pašam. Tas, ko es varu šobrīd no savas puses mēģināt iedot kaut ko dēlam tādu, ko viņš nav dabūjis no manis. Vai viņam būtu mierīgāk, vai viņam nevajadzētu turpināt kaut ko meklēt vai pierādīt. Tas ir tas. Tā, tas ir arī tas risinājums, ka tu vari iedot. Vēls nebūt. Bet mamma vairs nav, jo? Tāpēc man gribas tagad pie viņa piet un beigt tās cīņas mūžības. Tā kā tāvs ir šeit, viņš man nepieņem. Bet tāpēc, lai sagāju tagad kopā, tad man arī bija ļoti liela vēlme. Man gribas iet prom. Tur iet. Un it līdz tu vairs neko nepierādīt. Viņš ir aizgājis, ja? No, jā, viņš ir ģimene. Tu var izjūt tādu vēlmu, ka tu jāiet prom. Viņš skatās sapnīgs. Nē, es reāli buļu. Es šobrīd gribu tev kā dēlam kaut ko iedot, es tikai sameklēšu kaut ko, kā simbolu. Aldi, tu vecāk neredzēji? Savas mammas neredzēji, ja? Tas ir tēta mamma. Neredzēju. Šausmīgi klus. Mēs skolotāji zini. Jū, klusa! Nu tāda! Viņa piknica! Arī jāceļās? Ja tu vēlēsi, es vairāk labi domāju dot dēlu. Un tad, kad es nācu, tad es ieraudzīju tevi. Un tad es domāju, ka mēs vēl tikko varam iedot to kopā. Es vairāk nesu viņu kā simbolu pašapziņai. Kaut kāda iekšējā vērtība, jo nu, apmēram ir tā, ka balsī nav vajadzīga atbalsts. Balss ir balss. Un tas, ko es gribēju tev dēls iedot, nāksim. Un man ir tagad šitādi sacis šitā čiekuri, es negribu, lai tu viņam to dod. Es viņu paņemšu, viņu šo tad, ja tu viņu negribi, tad kamēr tu viņu iemesi? Jā, nu jā, tikai tāpēc, ka es dodu. Man tā liekas, ka ir gan, un es nemaz tā negribu, tad dod šo. Nē, tā tas nebūs. Tā tas nebūs. Tu man nevar tā vienkārši izraukt. Man ir kafija. Ko gan man gribas? Saproti? Jā. To čiekur, tas, va, tas nav viņa. Tas nav viņa. Es domāju, ka tu esi labi. Paņem, man apmēram tagad ir, ko tu nepaņēmi. Tu nepaņēmi pašapziņu. Es paņēmu to kā simbolu pašapziņai, ka tie kā piemīt man, piemīt tev, kas tev jāmeklē neko citu. Ja tu saki, ka tev to nevajag, ka tu labāk zem mācis kafiju, tad tā ir tava izvēle. Un es respektēju tavu izvēli. Es respektēju, jo man tas ir. Nu kāda ir, tāda ir, sapratu. Nu kāda ir, tāda ir. Jā. Viņa ir manējā. Jā. Saka, man bija šausmas, skatoties uz viņu, un pēc tam tur runā. Nu spurājums, nu pilnīgi. Tur sēklas iekšā.
viņš jau ir izskaltas, tad nav nekādas sēnas. Kā tu viņu glaudi? Tu viņu glaudi šitā, viss ir kārtībā, nezinu, tas pāvu glaudīt. Nu jā, man jau gribas viņu pret spalvu graudīt. Tu viņu pret spalvu, tu paņem šitā, jūti? Un es tiedot, viss ir kārtībā, un mugulā vajag labi pakasīt. Jūti? Mamo, vai tu ņemsi? Rīkst, es jāskaņemšu. Jā. Es teiktu, ka dalīvas, tad, kad tu neim to čiekuru, un Agnes teica, ka viņa grib to čiekuru sev, un tu teici, ka tā ir pašapziņa, manī norzinēja tas, ka tā ir tās sievietes pašapziņa, kur bija klusa, kura bija neredzama, kura visi, ka patiesībā tas čiekurs, viņa viņu grib, nu iedot lūdzu. Tad viņu paturēt mani, ja tā ir pašapziņa, es paņemšu paturēšanu. Nav problēma, viņa es paņēmu karotu. Mēs jau vēl reiktā karotiem darbojamies šodien. Ne tikai jau kā strēbjām. Ei, bet tu esi līdz ārā. Tu gulēji! Es sapus vairāk nostatījuši. Tu tādi ir izskaties, ka tu tikko esi pavodis. Bet cāk pieaug daudz. Tā uz tevi zoba, bet pavienās enerģija, ka tā uz to čiekuru spēju paspēju lūdzu vēl. Patiesībā tā nevis bija tā, bet pats mamīs paši. Ka pieauga, tad paliek smieklīgs? Man šitiem vairāk interesē. Kā tā, es kurā vecumā, man vienmēr sakot, ka ir vārsts, ka tā uz zoba. Padomā, ko tev vēl vajag no tā dzīves pašapziņa, ko tev vēl vajag? Vēl kaut ko. Man nevajag no vīrieša pašapziņa, man vajag vienkārši pašapziņa. Tu padomā, ko tev vēl vajag? Man? Viņš jau tā kā tagad dod. Sur citu, viņš kaut kā atnāca tev uzmanīt, paskatījies, sāk smaidīt un sāka dot. Jo vairāk tu domā par to, ko tev labi vajag, jo vairāk tev vajag. Man paliek vienmāk. Teka, puika, redzu, čau. Ko teiks, ka labi? Cik ilgi viņš mā? Vai to tev patīk? Nekā viņam bija mērķi. Man viņa vajag patīk. Es tieši arī pārdzīju. Man tik katastrofāli pašapziņa ir trūkums, ka es vienkārši tagad domāju, ko man vēl bez tā vajadzētu. Jo man liekas, ja man būtu pašapziņa, tad... Nepatika. No, ko tev ir darīt, ja tā būtu tā paša? Dzīvot. Kā mēs dzīvot? Jā, mēs tā varam pasarpt. Ir katrs mierā un likt viens. Es apzinātos sirdi. Nu vēl, pasarpt, nu vēl. Dzīvot ar citu vīrietu. Man labi. Nē, man patīk, nē. Uz šobrīd, tad, kad es ņemu savu pašapziņu, nē. Viņš ir okej. Viņam vispār nav nevēlējums. Nu, padomā, nav ko tev vajadzētu. Jā, šito vajadzētu. Viss notiek, var vēl tā darīt, vēl. Cilvēki katās vakarā. Man ir viena alga šobrīd. Skaties, tu redzi, kas jau tev jau piesakās. Tu redzi, kā tas sēkla. Ir sēkla, jā? Tev ir sēkla? Tagad tev ir jābūt sēklē. Man nav sēklas, tev ir jābūt sēklē. Tu paņēmi jaunu. Es jau tev nedevu savu sēklu. Tev ir viņa tevī. Tavo šķiekuros. Labi. Tā. Tagad man liekas tādu pasūnu. Protams. Tu tagad pusvaru vecums. Vismāk. Nu, nepateicās tev ar vecākiem. Neizgāvies galīgāko dzīvi ievacu no stulbaņus. Nu, ko lai dar? Nākošajā dzīvē izvēlēt kaut ko labāku. Man kam tu patīk? Ko lai dar, tev to pavēsies? Pilnīgs tukšums. Ja kaut ko... Vispār tā pašapziņa ir tik ļoti. Man ir tā, ka man tā Aldim gribas teikt. Es saprotu, ka man ir sāk nekārši tevī. Kur tu kasies, kur tu karoti ar kaut kādām... Ko nekad man? Problēmām ar mani. Es tev cilvēt. Man tā viņas... Ja tu kaut ko gribi vairāk, tad man ir spēks celties augšā, ja tu atkal neko, tu tad visi apstājusies. Izsēs tā! Es nejūtos apstājusies. Es nejūtos ar to. Piepildos, es nevaru tik ātri piepildīties ar to, kas ir tik ļoti šausmīgi pietrūcis. Es nevaru ar to tik ātri piepildīties. Sāršu labi.
Ja kāpēc man tik milzīgi interesi par tām viņas kājām un zābakiem? Nu, kājas ir liktenis, nu jā. Nu, pilnīgi. Zābaka, es tagad pielīmētu viņiem. Man gribas viņš taustīt un tā. Nu, kā patīk? Nu, tagad man atkal sāk rāk tas, lai es tur tik domām pa likteni. Pa likteni? Kodā? Ja es šitā varētu palikt vispār tā, vat ar rokām pie vecās mammas kājām, es šitā varētu palikt. Nu, es neko nevaru izspiest, man galva ir kā izslocīt šobrīd. Par galvu? Nē, man ir labi. Man ir ļoti labi. Viņš man ir blākus, mums ir čiekuri. Viss ir labi. Šobrīd es domāju par to, un patiesībā šo čiekuru gribējās atdot uz priekšu, lai tas nonāk pie mana mazdāla. Nemaz nevajag zābakas! Super! Super! Jo te ir kaut kas, ko tās tāds neizvēlas, ko viņam nevajag, un es pieņemu, ka viņam nevajag. Jā, bet tu vēl no mani dabūt. Tu vēl no mani dabūt. Man ir, un tagad arī tev. Bet es tikiem zābaciņiem, man ir jābūt, ka neaugaciņiem, jā. Nu tā, ar vienu roku. Nu, tas varētu arī taučiet, bet tev negribas man dot. Nē, nē, viss negribas, bet pienāks laiks, nes tev negribas. Jā, labi, tad es vēl pasēdēšu tā. Kas notiek tagad ar tevi, kas ar mammu notiek? Tādas rītēļa. Tas uz jūs attiecās, mums atkal sapdarīšanas. Nu, vispār šis attiecas vairāk uz tevi kā uz mums. Nu, man šķiet, ka tu vairāk ir. Es negribētu, jā, taču mums ir priekšā. Tas trīs gadu liekas tos tāvs. Mums ir tāvs, ka mēs tāvs. Vismaz aizpēc tāvs. Visu muguļš. Jā, viņš to ir apstāties, jā. Palīpēties par tevi. Jā, tas ir ļoti jau līdzi, mēs esam. Tad mēs te vienā esam. Viņi ir vienā. Tas ir. Rūpes, lutināšana. Pilvēks nāk kaut. Attieksme. Mīļa attieksme, tāpēc, ka tie sievieti, cities, ka tas kā jūtās. Un tie ir ļoti mīļi viņi. Viņi ir daudz mīļuma. Kur tas mīļums bija? Vecā mamma. Bet kas tev teiksim liktevs? Nu, kur? Nu, tas liktevs. Tev tur viens sēž pie liktevs zelciņiem. Es viņus nesatiku. Nu, tā ir tā. Tas nekas, ka tu viņš te... Nē, es domāju, ka tas varbūt arī tas liktenis, ka ir tā, ka tie vecvecāpumi mani jādzīvo no informācijas, ko stāstu. Un man vairāk par tēva vecākiem stāstījuši sievas vecāk, un viņi stāstīja tā, kā viņi to saprat. Man pastāsti, kā viņi saprat tagad. Viņi bija bērni, viņi bija mazāk pieauguši, viņi no tāda kalpu ģimenes nāca. Ja tā saka, nu, ne jau pēc tā var atšķirt, bet viņi, nu... Viņi tos pieaugušos kritizēja, nu, viņi viņus nesaprata, un es sapratu, ka tēvam tie vecāki bija tomēr nobriedušāk, viņi bija kaut kāda, nu, tas sakanis bija spēcīgāk. Ja ko es tāpēc, ja kāpēc es taustu? Tāpēc, ka man negribas, ka man par to runā, man gribas aptaustīt. Nu, sajūst. Tas ir, kas tas ir? Jā, sajūst, tā tas ir pa īstam, jā, jā, un tāpēc es šitādi taustu. Bet, kad viņi bija inteliģenti, kā teikt, direktors un skolotāji, un viņiem vecāki tur bija arī, ko es tur stāstīju, kaut kāds gubernātors mammai bija. Un varētu teikt tā, ka savukārt no mātes puses bija vairāk tā, ka vispār jau sabiedrībā bija diezgan, nu, pret tādiem nobriedušākiem cilvēkiem bija ļoti skeptiski un negatīvi attieksmi. Es to tagad tā saprotu. Tas man arī tagad nāk, ka tādi, kad nesaprasti, vienkārši vecāki ir nesaprasti, viņus vienkārši kritizē bērni. Tos nevienīgais tēvs, ja? Tēvs bija, nebija vienīgais, viņam bija māsa. Viņam ir māsa, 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 ar māsa ir šizofrēnija.
Es nezinu, kas notika. Bet tas, kas tam notika, es neesmu sazinājusies. Nesi sazinājusies? Nē, es kaut kur esmu. Bet tu tā visi nobirusi, ko tu to daudz zemēties. Iepriek, es nezinu, es tāpēc es prasu, es nezinu, kas notika. Cik ir gadu? Visu laiku bija normāli. Cik ir gadu starpības tev tēvu un māsu? Tēvu un māti ir... Tēvu un māsu. Tēvu un māsu, tu varētu būt dažu gadu. Kaut ko 4-5 māsi vecāki. Jo tam vēl, ka te ir vēl kaut kāds viens bērniņš atnācis šobrīd šeit. Un te tagad pie tās stāsti par tēvu, par viņa māsu, un tajā ir pie vecā māte kaut kur aizpaut projām. Viņš baigi dusmīgs māsu, jo viņam jāvēl kā viņas drēbes. Viņš arī puišās bija bildes, ar ko viņš ir meitenes drēbēs. Jā, tad man tā kā... Mēs tāsam strādājuši, skatījušies, kas tur pa vidi ir. Tu nav kāds mieris bērns vai kāds aizgājis bērns? Nav, man nekur tā informācija nav, jā. Māma tu bija, vecmāmiņa bija stipri jaunākajā. Viņa vecvecāka audzināja, jo tie mātes, tēva mātes vecāki, viņi bija dzīvi. Es pat biju saticis, nu, tā kā māte bija mirusi ar bēzi, bet viņas vecāki, tā kā mans vecmāma. Tiešas aiz viņiem, ja? Jā, nu, ne, tēvam jau ne, bet māte, viņa jau bija jaunāk. Labi, 27 gadus. Jaunāka, ja? Jā. Es esmu jaunāka 27 gadus? Jā, par tā. Par vīru, jā. Tāpēc man viņa patīs. Vecmāmas. Nu, tu teici, ka vecmāmas uzaudzināja. Es arī nevaru. Es arī nevaru viņas kā vārdu. Problēma ir, nu, problēma. Tie viņas vecāk tos es vienu laikam redzēju, jā. Viņā viņa nav tik liela pavērna. Rizikāni Mati jau čekurē. Kas vēl ir tas, ko mēs vēl varam tev iedot? Ne, tas, es vienkārši jau tādu uzsvīt pasēdēt. Kad tu sāc šito runāt, tad ir atviežās dzīvība, ir vajadzīgi tie vecāki. Mums vajadzētu to tagad visā laist, jā? Vecmāmai, jā, jo tāpēc, ka tagad sāk atgriezties enerģija. Tev sāk atgriezties enerģija, jā, kad sāk runāt taviem vecākiem, tev nav bijuši vecāki, kad uzaudzinās vecmāmu. Tad ir vajadzīgs uzzināt, kāpēc ir tevi uzaudzinās vecmāmu. Nu, viņiem bija tas gubernātors, kas tad tās, viņš tā kā īsti nebija. Lietunā, tas ir vajadzīgi. Nu jā, tā laikam ir, tur tas ir, jā, tagad, skaidrs. Mammai ir kaut kas tik ļoti sapējis, tavai sievai ir tik šausmīgi kaut kas sapējis, ka, nu, viņa nav sazinājusies, tāpēc viņa ir, nu, viņa ir vienkārši eksistējusi. Tāpēc, tu man stāsti, es neko nesaprotu, ko tu man saki. Es vispār nevaru saprast. Tu man prasi, es nesaprotu. Saprotu, ka man ir vajadzīga pašapziņa, es ņemu pašapziņu. Bet viss es vairāk neko nesaprotu. Tukšums ir galvā. Jā, vīrietis patīk. Es atceros, bija es tajā vienā uzstādījumā bija Aldera. Par tā vecā mums atceros, ka man arī pilnīgs tukšums. Arī tukšums? Jā, jā, jā. Es neko nevaru, es neko nesapratu, vispār neko nevarēju pateikt. Tu paskaties, kas tu tukšums. Tādā gadījumā es citu pašlaik tādās variantu nāc lūdzu par vecās mammas tēvu. Mhm. Tā tā mamma, jā, mamma. Un pakavēj savu sievu. Izvēlēju, kur būtu tā sieva. Tu neesi? Jā, mamma. Tu esi atgubinātos vai kurš? Tā kā cenāk, jā. Tu esi tā kā īstais tētis, jā? Jā. A mammu nevar dabūt? Mammu nevar tu dabūt? Mammu? Ko mammu jāņem, ko papu varētu paņemt pa mammu, jā? Jā, dēli. Ja nebūs uz pat tūk. Man vajag mammu. Man ar tētiem netiek. Tev nav kāda procesa šobrīd iekšēji. Kā? Man ir pilnīgi šausums, ja es būšu tev sievu. Jā. Tad būtu labi. Kas notikās? Jā, tu iesi ko tagad? Kas notika ar maniem vecākiem? Man ir pilnīgas šausmas, ja viņš saka, ka es būšu viņa sieva tagad.
Varbūt tev jāiet. Susādums tās. Vispār kā tā tev paņēma. Viņi jau dzīvojuši kopā, tā ir bijis, ka tu atbraukts laikam. Nav bijis tā, nu, tas ir braukās no pasaules. Es nezinu, vai man izpracināja, vai ko visu nākotu. Tas man ir no filingeriem tikai nevis no... Kaut kā tā, ne paties atstāsti. Tu būs tas sieva, ja? Jā. Tagad kur es gribēju, man tas bija pienākums. Un es vienkārši darīju, un man šīs zemes lietas bija tikai tā izklājība. Teikt, nu, es esmu atbildību uzņēmies, es esmu rūpējies, es nevarēju iedot uzmanību, jo man bija pusim cits lietas kaut kāds. Nu. Es nevarēju tajā ģimenē būt. Tā bija. Netīšu čieku. Ļoti žēlē, tas tā ir nu, kaut kā tā sajūta, ka... Bet man bija tāds liktenis. Es tā kā pamūtnu atbildību, bet... Es vienreiz biju jau šī lomā. Tu sajūti pilnīgi, ka šīs lietas man pilnīgi neskār. Man nekas nezmanīja. Tur kaut kāds... Gandrīz vai ar Dievu lomu, tā, ka vispār nav tās zemes lietas, tāds emocijas vai kaut kas tācies, pa katru to pārdzīvošu, tā ir kaut ko, kad es nu, sajūtu prātā. Ja tad vēl ko plūdzu, es tikko pajaušu. Mhm. Tas ar man ir. Es tā kā jūtu to. Tā vajā, nu, mīlestību. Jā, emocija. Pat pateicu, ka tev būtu emocijas, ka būtu tā Tu nāc te? Tu nāc te? Jā. Nākam te, jā. Visādas pasaules revolūcijas vai ko viņas ir, jo, lai nebūtu ar sevi kaut kā pamatnums. Es pat neviņu glābītu, tā... Kāds bija tā labums, kam mēs izvēlēs tieši šādējiem? Un tas spēlētis šeit atnāc pie tevis. Šāpam figurēja. Es mācīju, ka sīdīju pīri. Un paskatīju tā vienam. Tā ir jau bērns personāli. Man ir pilna pirmā sīdīja. Tu taču vien, tu esi goda meitene, tu zini, ka mēs izvēlamies tādas partneras, kāds mums vajag. Tu viņa teica? Viņa bija paklausīga meita, bet viņa jau ir, ko tu piedāvāji. Tur nevar būt tāda pusi, kas es kaut kāda cita sieviete, ko viņš gribēja, kas nenāca pie viņa. Ir šīs sievas. Tāpēc, kad man bija tāds fakts un baigās šausmas, ka tas vīriets manī grīz tev gribēja izstumt. Izpracināt. Tu tagad atnāci, man galva aizgāja. Tā, tev, ja to tev atkal piedāvāja to līgumu, kas atkal nenāca. Kur tev bija tāda
viegli dabūjām, ka tu biji tāda meitena rakstot. Nu, varbūt, jā, varbūt es nepiekrītu. Es tev redzu tādu brīvu. Man kā tās sirds sāp, jā. Viņa ir kaut kāda savādāka. Kaut kas nepiepildās. Viņa ir tāda tā kā nenomūnas. Vai cita tautība vai kaut kas tam līdzīgs tāds, jā. Jo es tikai tevi nevarēju dabūt, bet tas bija, jā. Bet par tautību, man liek, jo es īsti nesaprotu, ko viņi saka. Viņi tikai citā valodā runātu. Tur kaut kas bija tam. Viņi ierakstās rāgumi, visā citā līmā. Nav slikta vispār, jā. Kaut kā liekam, ka viņi ir igaunīgi. O, nē. Tas ir pēc ir desmit. Kuram vienreiz bija uzstādījumā? Nē, tā kā citas sievietes. Man vienkārši tas uzstādījums pilnīgi uzpildēja augšā. Un tu biji. Paņā tādi smiekli un prieks, ka es te neesmu, jo te sēžu un kaut ko, kas puņķoņās. Tu sēdēji, man liekas, tas bija Alda uzstādījums. Ka tā arī bija, ka tā sēd, ka tētis gribēja citu sievieti, vai arī tas ir tik daudz bijis. Tas bija citā pusē, jā, bet tā ir, tad es ar to jūtu to, un kad man jāatdod tā sava no varenība, tad tā sāda. Jūs par to runājat un es atdzīvojos, nu? Man nolaidās viss tas, es paliku pa cilvēku, no pār cilvēku paliku pa cilvēku tagad, jā. Kad šeit neredz to vispārībā, nesaskat to man kaut kādu, to, ko visi cilvēki grib, tur man uzbūvē, tur paigo. Un te tas vienkārši, nu neesi tas. Nu tā visi tie uzpleči nokrīt. Jā. Nav, es palieku par cilvēku. Teicu par cilvēku. Es tagad gribu par to cilvēku būt, bet man neļauja kaut kāds pienākums, kas tur ir aiz muguras seinči vai kas. Un es nedrīkst būt, nu, cilvēks. Nu tā vienkārši cilvēks ir cilvēks man jādzīvo kaut kādā. Tāpat nav mana griba, bet mans pienākums kaut kā tā. Nu, bet tu tā kā arī pamīti, tu tā kā es pamīti, un arī būtu pārāk tālāk, un es pat uzstājums. Kas tas ir? Tas ir tas... Pienākums. Pienākums, bet es viņu nevaru atgūt. Nu, tad es nāk prodēju šo te, tikai no šī puses. Jā, dzīvās. Jā, man var būt arī tā... Tas vairs nav galīgi. Man vairs ir stīvums. Nē, tā tikai pat tādās guļuņās. Es kā blontu paņēmu, ja domāju, ka es tādā vienkārši iedodu, bet tik vienkārši tas nebūs. Man tagad ir protests. Man nav variantas pāris, pat ar to. Es esmu drusiņu pastrādāšu, jo man ir šobrīd protests, tāpēc, ka es esmu iekārt tajā, ka tā pienākās un tā ir jābūt un tā būs. Un ko tu tagad sasvalsies? Tas ir kaut kas pa mantojuma līniju, kaut kas tā kā. Nevis vienkārši, bet tas ir... Tu esi mantinieks kaut kā. Paiet vienu solīšu. Uz priekšu? Jā, tā. Un kā aizmīgs palaik. Mani māte parādījies ir ha-ha. Māte jau vecā vietā. Tā kaut kas tāds pārmantots arī amata ziņā. Iekšu pilnībā izšķīda. Sāps ar pārstīnām parādījās. Tad jau tā varētu. Nē, es pieaudzu, bet tās... Nu, tu to paņēmi. Tā ir tā cilvēcība, kuru es neesmu savu laiku saņēmis, ko es tagad saņemu. Šī cilvēcības kārtības. Jā, man arī rezumē cilvēks skatīgs. Ka man ir redzes. Man ir redzes, ko visu laiku tā pieprasa. Nu, man katrā ziņā manā dzīvē vīrietis nav figurējis. Vai nu tur ātri nomira, vai kaut kas notika. Nu, kaut kāds jau tur bija
Tas tik pārāc, ka tu tevi nav pazīst. Man liekas, ka tu biji kaut vai, ka tu augstu roku šaudi. Vai dieni, vai dieni. Vai. Pienākās manā brīdī, man bija jāpienākā priekš manas mātes. Tā vietā. Kāds negrib no jums paņemt čiekuru no manas? Nevajag kaut kādu čiekuru? Es nezinu, kas tas ir. Tas vairs nav viss. Oho. Šeit zini, kas tas ir? Uz pleči! Super! Vēl kā vesels. Tās ir patiesās vērtības. Tā visam pārējā no mazības. Tikai šī tā. Tu esi man dēls un būs vienalga, kas tātad placē vai kādā citā vietā. Pūlē, es tev satiktu, man liekas, es vīrieti pazinus kaut kādas divas minūtes mūžā. Kādā veidā es pat... Vībās vienoties? Cik ātri, kaut kā ātri, jā. Jo apmēram tā, jo es vispār nesaprotu, kas tas ir. Jā, es esmu ātri mūžas. Tu iesdāk seksa laikā, ja divās minūtēs. Bez mazvai, jā. Nu, bet kaut kas tāds pilnīgi tā, ka viņš parādījās, un tad kaut kas notika. Un tad viņa vairs nav. Tā nu ir tiem, ka nozīme, tev man tev nozīmes nav. Tā jau noteikti, tu jau to neko nezini, tur ir kaut kāds karš bijis. Jā, jā, jā. Karš pa galvu. Es tā kā Putins jūtu. Kāds jūs zini, kā viņš to būtu? Vispār kaut kā ļoti rezinējā, viņš kā... Ja viņš kaut ko ar šito nozīmes, bet tas ir nonācis līdz mums? Jā. Ar ko šito? Ar ko šito? Ar to mīlas līdz vienušā barā. Es izmetu spilvenāra. Man bija tāda sajūta, ka tas arī tā ir, ka tas arī tās. Un es tā, jā, un šis man ir tā, ka tas ir. Ja tu tagad neesi kas sieviete? Jā. Un jā. Tu biji mana meita. Jā, tas nozīmē, ka es biju lojāla tēva. Jo viņš pilnīgi tas, ko viņš stāstījis, pilnīgi jūtos 100% tā. Jūs teicāt, ka tagad tu man prāt, jā, turpēc tam es biju lojāla tev, tu biji lojāla vecstāvi. Jā, un tad tajā brīdī, kad tu pateici, ko es gribu, un ka es nezināju, ko es gribu, tad, kad jūs pateicāt cilvēku skatieksmi, visi. Es zinu, ko es gribu. Es gribu cilvēku skatieksmi. Nu, jā, nu, tad es varu paņemt no tevis, es gribu, nu. Čilvēks. Es, jā, es esmu šeit, un es esmu sazinājusies. Es esmu sazinājusies, es neesmu vairs nekur. O! Šitien, tagad, kamēr tu tas vēl viss nav aizgājis, man ir jāpasaka tā, ka tas fakts, ka, nu, es neesmu bijusi ar tevi precēt. Mums bija kaut kāds sakars spēkšņi. Tāpēc es nedrīkstēju par tevi vienam neko teikt, vispār par tevi viens neko nezināju. Jā, nu acīm redzot, jā, kaut kāds sakars agrā jaunībā, ļoti ātras kara laikā, vēl un... Bet tas sakars bija apsēji. Nē, nu tu man patika, jā. Bet nu, pa cik tu gāji bojā un pa to neviens nezināja, tam tādi bija jāpaliek. Kur tu mani slēpi? Alot kaut kur slēpu, es nezinu. Bet arī kaut kas, jā, tu arī bija kaut kas tāds. Šos bija iekšēji tā mīlestība cilvēci, bet to bērns viss tā kaut kas pilnīgi. Tagad tu...
tā nebēršu, svaigāksim. Nu, bet tāpēc man tik šausmīgi svarīgi bija, ka kaut kas skaitās, kas nekas nebija. Nē, jo tu vispār nedrīkst tajā būt. Es kā vienreiz tam sapīju, drīkst tajā būt, un tev vēl jābūt, un tu esi viss skaistākais. Ar pēc prasa sīnīt ir tādas situācijas. Es rīkstu prasot. Īstenībā tagad, kad māte tur priekšā stāv, ir absolūts protests, un tā man bija interesanti, lai viņa būtu. Protests pret ko? Pret to, ka man tur jāiet. Es to pieņemt, ja viņa atnāk šeit. Vai tam būtu nozīme iesiet kā tēlu blakus, vai priekš tev tā nozīme? Pārsteidz, ka tu man dod, ka man tas ir pilnīgi skaidrs. Jā, bet ļoti labi, bet viņam nav. Viņam tas jau jāsakot. Pilnīgais protests atkal uzbāzīsies ar šito tevēlu. Jā, jo atkal stiepsies virus vārkot ko.
Šito es neņemu pietiekas šito. Pagājušo reizi, ne, viņš nebija. Es biju veča lomā, kur sievietes nāk virsū. Nē, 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 šito pietiek. Ir ok. Tiešām, viņš paņēma jau, ko viņš nemaz negribēja ņemt. Viņš piekrita. Labi, tad es... Un ir kolors? Mēs ir. Ir mums vēl vieta. Kur man vieta ir sējuši un kur šeit? Kur tev dēls atkal blandās? Mans dēls atkal blandās? Jā, tavs dēls atkal blandās, atkal viņš to mājās. Nu, bet viņš dzīvo savu dzīvi, nu. Kur viņš grib to? Viņš bija mans dēls? Nu, jā. A kuram tad vēl? Kuram tad vēl viņš bija dēls? Nē, viņi divi vienkārši, nu. Tie ir mazbērni. Tie jau tie mūsu mazbērni. Nu, tad skaidri, nu, tāpēc man visi ik pa laikam liekas, ka viņš ir mans dēls. Un ka tas... Nu, mans dēls. Mans dēls. Nu, tu esi mazs dēls, man liekas, ka tu esi mans dēls. Nevis mazs dēls, bet dēls. Tāpēc tevi saprati, ka viņš gāja ārā. Tāpēc es teicu, kur ir, kur blandās tavs dēls, jo tavs mazs dēls, mūsu mazs dēls, neko sēž un neko var neko sēž un dēls kaut kur blandās. Staigā riņķī apkārt. Kas ir mazs dēls vecvec māmiņā? Sanāk citur tos paaudzes. Vec, mani. Vec, vec, vec. Ar četiem vecu galā. Sestā paaudze. Sestā jau paaudze ir tik draugā, ir viņš kur no reizi jau sestā paaudze. Jā. Jā, pie tevis arī ir sena. Ļoti sena, sena tāla. Es kaut kā vairāk jūtu, es nē, apakaļ īsti uz to Aldi bērnīgā, man tur vairs nē. Tu paliec, ko tu esi? Man liekas, paliek tur, jā. Labi. Dēls blandās. Nu, ko darīt? Dēls ar tēvu, kā tu attiecības? Tad viņš dēls ar mazdēlu. Mūsu dēls ar mūsu mazdēlu. Mūsu dēls ar savu... Ar savu dēlu, nē, ar savu dēlu. Nu jā, neko mazdēls. Ā, mūsu, jā, sapt, jā, jā. Tur kā to attiecības. Viņam izskatās, ka iet labi. Viņi dara to, ko viņi grib. Nu, bet... Jautāšu Aldim par cik šis tavs uzstādījums. Vai mums vajag kaut ko darīt, ja to ar savu tēpu, lai kā to attiecības ārā? Kaut kā tā laikam notiek, ar kaut kā tās attiecības tur tiek kārtotas. Nu, ļoti labi tiek kārtotas. Izklausās, ka tur abi divi čī runājās. Es ēdēšu paskatīšos, kas tur notiek. Tomēr es kādā šodos atbaldīgs. Ļoti labi. Ļoti labs tāpš, tu esi. Zini? Es labākais. Tā arī es domāju. Nu, es jau dēlam atļauju iet dzīvot savu dzīvi. Es viņam teicu, ej un tur. Viņš paņēma mīlestību, viņš pateica, ka viņš grib. To nelaiņa. Ko? Nē, viņam ne, viņš neteica, viņam neko nevajag. Viņš grib iet tusēt ar citiem cilvēkiem, viņš pateica. Viņš negribēja būt tur, kur viņš ir. Un kamēr viņš bija kopā ar šiem cilvēkiem, kur viņš negribēja būt, tikmēr viņš aizsargājās. Tagad viņš ir aizgājis tur, kur viņš ir gribējis. Tiem cilvēkiem. Nemās, ja? Visi trīs, viņi tur paliek. Nu, viss notiek. Un viņi taču atgriezīsies, viņi atnāks. Savādāk visu laiku viņi tiek močīti, viņi tiek skabaklis viņiem piegrīst. Protams, ka viņi negribēs nākt. Atsiemoj mūsu dēlu, var dēlu viss ir kārtībā. Dēlu to uzklājās. Ziem, ko dēlu tas jau. Tu man ar kafiju cienā, es te tikmēr tev visās labums. Paldies. Es varu rokas nezēdīt. Nē.
kur vēl pacienāt? Cienāsies? Mhm. Mazdēls. Jā. Kā ar tevi? Mākoņas ir. Labi. Uz mākoņu valīnas un sveicību blankus. Mm. Labi. Kas tik pārēt tevi notiek? Man ir skatība. Smagi man nav. Trauki. Es gribēju pietuvoties tādi, kurš reku viņam te ir cita dzīve, kur ir šlagbaumas priekšā. Tu ņemsies, tas var iet ilgi. Es arī vēl gribu. Nu, nāc pie ģimenu kādu, nāc. Es jau tā izstumtu. Nevienš, tad neizstumē, tu pati neizstumē. Nu ko, viņa te izņemsies un atpakaļ visu viņu bariņā sagaidīsim, jā? Šobrīd es skatos uz tevi, un mans orientējums esi tu, kā tu jūties, tavas vīdes. Jā, mēķis bija panākt šo situāciju. Man vēl gribētu vēl sirdarīt. Tu gribētu šito te tagad, tev es varētu. Var dzīvot savu dzīvi. Mm-hmm. Nu, visādi gadās. Lai es kā zinu, kam tu viņu iedos. Man ir bāds meita. Meita, jā, es mēģinu dot, jā. Mm. Man noteikti arī sievēt. Mm. Es jūtos labi. Es tu gribu domāju, ka to paņemt, es tas atvēr. Paņemt no tevis, es jau esmu tu, ne? Jā, bet nu, par to man pietiek. Ko vēl tu mani? Es tikai tām. Kas
Uzticēšanās. Nē. Ticība. Tas būtu ticis sev un uzticies sev. Nu, droši vien cerības tā kā negribēja ņemt tā tādu par pesimistisku mīti. Nē, tāpat ir, tas ir tā kā absolūti jau. Šitas tā kā ir tāds. Šitas ir... Cerība, nē. Prasts. Nē, blīga, kas bija. Ticē. Ticība. Un uzticība, vai? Uzticēšanās. Uzticēties. Cerība nenāk. Cerība, tas ir tā pesimistiski nenāk. Man liekas, ka tas to, ko jums nekā. Man tie vārdi, kas ir man kā tava vecantāra, bet tā ir ne tik daudz tāda. Tu cik kā paļaujies uz sevi. Tici sev un paļaujies uz sevi. Trust yourself. Jā. Paļaujies uz sevi. Paļaujies uz sevi. Jā, labi. Saka, pats ar sevi. Pats ar... Samīļo pats sevi, kontaktējies pats ar sevi. Tieši tā. Esi katru dienu. Katru dienu. Es esmu. Nelikās, ka man šitā nebija, man nekās slēdz dievuķās. Es viņam meklēju atbalstu. Tie labi. Tad no balsts ir vajag atbalstu, tad nevajag to atbalstu. Tā kā kas tāpēc? Tad ir simptoms, ja? Nē, man nerāc. Nu, sev jātiec. Nu jā, tas man ir svarīgs. Tā, simptoms bija cīmas aiztīts, ja? Tā, simptoms bija cīmas. Man nepaļaujies, bet tu teici, ka tu baidies. Es nesāku, man tu teici, ka tev būs tā enerģija, tu vēl kaut ko ne tā izdrīšu, bet tā jau uzticies jau, tu esi tu. Tu izdrīsi visu tā, kā tev vajadzēs. Es esmu savā arī dziepes arī tā, nav. A, kurš nav? Es tev esmu no dziepes, tā ir tev pieredze. Kurš nav savā arī dziepes? Jā. A, ko tu atšķiries no dziepes? Vārīšanai, man šāds bija patīk vārīt dziepes. Viņa patīk. Man ļoti patīk. Un es, nu... Un ar ko tu atšķējies no citiem? Es stāvu un nezināju, jā, un tur man toreiz tā... Tu gribi nevainīgs nomirt? Nē. Kā tu vari dzīvot, nevārot dziepes? Ja nevārot dziepes, tev būtu interesanti? Un man arī... Es kaut kad teicu tā, es gribu dzīvot tā, lai es zinātu, par ko es nomirstu. Nu, apzināti. Varam arī dzīves un neapzināt. Nu, tad vēl arī apzināt. Apzināt vēl arī. Es zinu, ka pēc man tas ir puķpots, lai varu piesaist uzmanību. Jā. Vien no viņām? Es jums droši. Nu, nē. Nē, jā. Nē, es negribu. Nu, man ir tā, ka, nu... Nu, šeit ir resursi, kurā brīdī viņu var saņemt, viņu var atnākt, var... Tas puķpots tā kā nē. Nē, man jau ir... Tā ir izvēl. Man ir skaitā. Dzimtā ir, un es to rādīšu šo tieši kā tehniku. Var paņemt no jebkuras vietas dzimtā. Nav jāņem obligāti, pat aizmēr. Tā ir tā sajūta. Ā, tev nav jāņem obligāti, jā? Jā. Var ņemt no vairs tādā. Ir tā sajūta, ka dzimtā ir, jebkurā brīdī nāc un ņem, kad vajag. Un kam vajag. Jo tā, pat cik viņš šodien bija klātas, tā ar viņu izvēli. Viņš uz savu dzīves ar ko viņu. Jā, varbūt man vienkārši ir bērnēm, kur teksts, ka cik sens ar mani bija saistīts no mani tevīm. Varbūt man arī ļoti svarīgi no tevīm dabūt. Jo mani tēvi nebija nekas tāds. Man tieši tevīm. Jā, nu mēs varam ar tēvi iedot. Tas ir mūsu kopējais. Mēs tev apdodam. Spēks ir mūsos. Nevis vanīt. Pietarīt, es esmu mani pamīļumai. Tā, es esmu bērniņš.
Nu, ja tāpēc es tās esmu zābakus, tur taustējot, tur netām mēs piesaistījies tev vecmāmiņai, ka tu tāpēc arī neesi redzējis savus vecākus. Patiesībā tagad man ir interesi par maniem vecākiem. Tagad cerētu, ka man ir vecāki. Man nekas daudz nav vajadzīgs, bet ja tu gribi kaut ko. Ja tu apsēdi par mammai vakālu, tad višķi nevien jums. Kāpēc saprot arī, kāpēc mammai ir bijusi dusmīga uz vecomā, un tad kāpēc viņa ir bijusi dusmīga uz vecomā? Tā čerēs ņemā gū jau var izdarīt. Nu, čerēs ņemā gū. Nu, nezinu, tas ir jāpūt kažkaršu. Laikam, tad jāpūt piedošiem mammai. Tikai, ja viņš tur bija, nu tā kā tu viens mazs brīdis un pašā sāka pārējais, viņš negrib šitē, viņš vispār grib kaut kur. Tāpēc, kad nu, sāka īstāks palikt un par īstām, nu, nu par šīm lietām, par mīnas, par patiesību, tad ir tā tēvs vienmēr rau labi. Viņš arī grib kaut kur prom. Prom uz vietas, viņš to negrib izturēt un tik līdz kaut kas tās ir vai nu pārējais karā, vai nu. Par tekstu, par datoriem, par traktoriem, bet nebūt patiesībā. Klausies, tev tam tēvam ir tāda sajūta, ka viņam ir labi, ja viņu neaistie. Bet, ja viņam mācās virsū, tad vienalga dēls, sieva, nu, es saku vienīgais uz māti viņš varēs skatīties, tā okei. Okay. Vai vēl kāds, viņš negrib, viņš ir projām. Bet tā nav, viņš iejaucās. Viņš iejaucās citu dzīvēs, viņš zoga, viņš vēl nav. Ko viņš zoga? Nu, ko viņš zoga? Tā, nu, tas ir nu, no valsts visādi, viņš visādas krāmas. Viņam trūkst, visu laiku kaut kas viņam pietrūkst. Viņš mēģina to mīlestību dabūt ar mantu, ar kaut kādu karošanu. Tāpēc viņš ir pietārā. Jā, bet tā iet karo. Tāpēc viņam vēl, jā, viņam. Viņš jau meklē. Viņš jau meklē. Tagad tu meklē, tu vari paklusēt, nedomāt un paskatīties vienkārši par to, ka šeit notiek. Un paskatīties ne tikai uz to tēvu daļu, es atnāstu šoreiz kā tēvu daļu. Es arī esmu tēvs. Un tagad vispār, kas stāv? Ceļās agresīvi, vai vienreiz var likt mani mierā, vai nevar? Es tev liek pilnīgi mierā. Tas tā. Jā, no vaļā tur mans nevar tikt. Es nomiršu tikai kopā ar tevi, vai pareizi sakot, es, tu nomiršu, es tik un tā palikšu. Un te ir kaut kas par mērīšanos. Tas ir līdzīgi kā tajā pirmajā darbā, ko mēs darījām. Mana dzīve nav tavas dzīves mērs. Tev ir tavējā. Es nezinu, vai man tas jāsaka, bet smaras. Kamēršas. Seksuālās enerģijas trūkums. Kamēr tu mani mīļoji, man visu laiku, kad acīm
pornogrāfiskas tirnītes. Visu pagaidu. Vai tad šeit bija kaut kas? Nedomāju, kas bija. Tas ir ārpēlēts kaut kāds. Trūkums? Es nezinu kaut kas. Vai pāri noteikti nebija? Pāri nebija, nē, nē, te nebija nekas. Nu, es sākumā teicu, ka es to domāju, ka es nokstēšu to, bet tam vienkārši, ka visu to laiku, kamēr tu man būtu nodrojām, tā kā es auti taisni, tā kā jau tagad teicu. Man gribās visu laiku teikt, beidz ar to, nu, ar mani ņemties, ej un dzīvo, tā kā jau tad es teicu, nu, ko tu mani jau tas, tu tad, kāpēc tu meklēji problēmu, gan zīst, tā kā, kur nav. Nu, man arī tā doma. Līdz man mierā, nu, lai mani tur, kur. Man tas, kas ir tas, kad, nu, ne jau tur runa ir par to, ka man tev baigi vajag glābt, man es tagad sapratu, kad ir. Kad es varu tas paņemt no vecākiem, no tavu tēvas varu paņemt to, ko, kas man ir dzīvi vitāli nepieciešams. Jā, tev bija. Man jau tas vajadzīgs ir tas dzimtas spēks. Es nemos ne jau tāpēc, lai tevi izmainītu, bet tāpēc, kad man es esmu bija atkarīgs, es neredzēju citu ceļu. Tagad man kaut kā parādījās, ka iespēja ir, ka man nav obligāti, nu, tā kā jāpakļaujās tev, lai es dabūtu to. Nu, kaut kā, nu, es jau ne. Nu, ja tā es to saprotu, ka kaut kā man obligāti ir jābūt kaut kādā tādā komunikācijā, tādā līdzsapratnē, bet kad viņi mums vienmēr atšķirsies, nu, kad mēs, nu, pilnīgi citādāk. Zin, kas vēl ir? Tu vispār neko nebija paņēmis no mammas, pilnīgi neko. Tu biji palicis pie vecmāmiņas, un tu neko nebija paņēmis pie mammas, un to, ko tu gribēji dabūt no mammas, tu prasīji no tēva. To, ko tu neņēmi no mammas, to prasīji no tēva. Tu prasīji, tu prasi visu laiku no tēva to, ko tev neiedē, to, ko tu nepaņēmi no mammas. Tad to, ko tēvam vispār varbūt nav nekāds sakars. Vēl tā es gribētu teikt, ko tu lieni, ja? Un tirinies, nu kas tev par mani? Nu jā, man to meitri rāda, ka tā ir, ka es nekad nevaru aizvietot mammu, es to redzu. Tad, lai kā es gribu viņu mīlēt, bet ja viņu brēc, tad mammu tik var dabūt viņu pie tā, nu. Nu, kad es redzu, kad es neesmu mamma, jā, un tas varbūt kaut kas tāds ir, kad tēvs ir tēvs, un viņš nav, diemzēl, pupa neauga, un piens vai nav, un vēl daudz lietas. Pa laimi. Nē. Nē. Kas tā teiks pateikt? Bet tas ir tas, lai to meitiņu tuvāk dabūt, nevis tāpēc. Es esmu gatavs, kā šeit arī tagad. Nu, man ir domas. Ja es gribu dikt būt kā mamma. Man pietik turēja mamma to iedot. Bet tas tāds nevajag, nu tu vari pamēģināt tā, lai būtu viņam iedot. Gribu iedot to, kas nav bijis, jā. Kas nav jābūt. Es domāju, ka nav arī jābūt. Kas nav bijis, tad tu gribi kaut kādā savā sakrāvā. Jā, vien ir protes. Vai ne? Viņai vēl līdz gadam vajag to mammu, un tu esi tas, kas vienkārši palīdzi. Es varu būt kā mamma, man tā sievišķā enerģija. Nē, tādā ziņā, līdz tam gadam, tam bērnam un to mammu bija, un tagad es tev varu iedot, ka ģimene ir vērtība. Jā, ģimene ir vērtība. Tas bija svarīgi. Ko? Tas bija ļoti svarīgi. Bet svarīgi arī bija tas, ka te dabūju, un te ilūzijas izdzīvoju, un dabūju patiesību. Un tur dabūju to, ko vispār nebija. Pat nevienu, ne tik, cik kā naga mēlns paņēma. Man arī nav vairs tušnīgi mamma, jā. Nē. Te jau neprasīju man. Un es vēl kā tēvu gribu pilnu punktiņu tam, kas notiek ar tēvu un starp tēvu. Paņem kaut ko no šeitas. Un paņem no koda. Vēl Algas nebija pagājušajā uzsādījumā, kad mēs pretenzijas no viņiem nospras. Es sapratu, ka tā ir tā. Tagad tu paņēmi keksu. Kā jums ir slādīt? Es prasīju, cik es gribu. Kāda garša ir tēlotē? Keksu. Man ir pīrādzīšu. Vai manai garšai, manai mutē ir jāiespēj to garšu tavā mutē? Kāpēc jūs paties, kas man ir mutē? Es ēdu savas pīrādziņas, es tev lieku mieru. Kāpēc tev nedod mieru man pīrādziņu, ko es ēdu? Super! A tā dēls dzīvo savu dzīvi. Super! Kas tu? Es ēdu pat pīrādziņas, ja? Tāpēc jā?
Bet jūs satiekās un puķīt pa vidu. Es tev kā es to redzu. Bet papapras man arī jā. Liekam punktu. Mhm. Mhm. Paldies. Šitas bija valgais. Sajūta, vai ir pēc šī darba vēl kaut kas tāds, kas pušlaik ir iekšā, ko gribas pateikt? Uz primācijām. Tas ir tā iet. Man ir, nu, teiksim, es iecināties, ja tas ir rezonē noteikti vien mani. Tas, ko man gribas ātri pateikt, ka tur var runāt krūnu un rīķī, visu kaut ko. Nu, tur filozofēt un runāt un daudz runāt un UTT. Bet, mums vienkārši ir jāiemācās ieņemt vienkārši savu vietu. Tā ir mana vieta, un nav jācenšot būt labam. Kaut kas izdomāts, kas ir, nu, teiksim, arī par meitiņu, par trīnumu, jā. Un tu esi tētis. Viņai ir dzīve mamma. Viņai ir tētis. Viņai ir apdīvots. Un kā tas attiecās uz tevi? To, kad... Es arī cenšos bieži vien uzņemties atbildību un nokontrolēt visu, tā to sauc. Un justies vainīgi par visu, ko es esmu savā galvā izdomājis, ko es neesmu izdarījis. Uzņemties vainu par visu, nevis dzīvu. Es esmu tikai mamma, un man ir blakus vīrs. Un Un tik labi, ka katram kaut kas aug savādākās vietās. Absolūti. Es tikai sieviete. Es esmu beidzot sieviete. Es jūtos kā sieviete. Jā. Tā ir. Es varu pateikt par saviem, ka man šis uzstāvījums sākās jau mājās no rīta. Bet es nokavēju. Man jau bija uzstādījums no rīta jau mājās. Lai būtu gatava šai lomai, bija jābūt tādai priekšstēlē. Es tad paņemies, ka tas nokavēja. Es vienkārši vispār. Bija divi varianti. Vai es atnāku nokavēšanos, vai es vispār ne. Un tad, kad atnāks? Un tad es sapratu, ka, ja es atnākšu, es droši vien, kad jūtīšos labāk nekā tad, kad, ja es palikšu mājās ar tām emocijām, ar kurām jau es biju, pirms kurā jau es biju jau sagatavot. Ir labi justies savā vietā. Jā, un redz, interesanti, ka tā vecākā pauze, kur bijām mēs, kas sākumā bija Alva divas daļas, jā, kas beigās ir abi vecāki. Jā, es domāju, kas ir Es gribu, ka tas iztrūkstošo cilvēku daudzums īstenībā nav viņi, jo tajā vietā jābūt kaut kā. No jā, un tur ir jābūt tieši tam cilvēkam. Jā, viņam tieši jānonāk tieši tajā vietā. Jā. Es tā gribēju arī. Jo tā enerģija, ko tu nevari dabūt kopā, viņa bija pašīrusies tur jā. Pauze. Jā, bija ļoti arī interesanti tas, ka tas, nezinu, varbūt man pirmonies tā ir gadījies, bet kad es biju tik ļoti tālā paudzē, un ka tur bija tik ļoti liela mīlestība. Tās sajūtas, es nezinu, kāda sajūta bija Marijai, bet man bija vienkārši debišķīgas sajūtas. Es biju pārsteigta par to, ka, jo, nu, tik tālā sanitnē, cik ir būt, nekad nav bijis, kad ir tik ļoti liela mīlestība. Jā. Kad ir tiešām mīlestība un kad ģimene ir liela. Jūs, ka tiem laikiem neatbilstošam drīzāk, jā? Tāpēc jau arī viņi nenotika, jā. Bet, nu, sajūta bija ļoti fantastiska. Man kā tavam bērnam, es drusīgi pukavēju sākumā, es domāju, ka esmu dēlu, bet pēc tam vairāk papīja sajūtas kā meitai, un beigām jau man bija divas lietas, kas bija ļoti svarīgas.
man kā bērnam bez tēva, bez piederības. Nu kāda tu varēji būt meita, ja es tevi aicināju, audzināju slēpēni pēc kara laikā? Diez viņi zina, kas es to pakāju. Pirmais vai vēl, vai kaut kāds vēl senāks. Jā, nu kāda tu varēji būt meitei, tu droši nezināji, kas ir kleita, nekas ir lele. Jā, nu, protams, ka tu jūties kā puika. Nebija tas svarīgākais. Man bija tik ārkārtīgi būtiska, lai būtu tas kaut kāds status. Tāpēc, ka man nekāda statusa nebija, es nebiju nekas, es biju kaut kas sagrāpstīts, kaut kur kalns negods. Man bija tik ļoti svarīgi, lai būtu tas status, lai būtu tie, ja, šie te pagoni. Kad es to visu tevi iedevu, tu kā manas bērns, pēc tam kā manas dēls, tu jau realizēji manus sapņus. Tu kļuvi par to, kas es nekad nejūtos, ka tu gribēji justies kaut kas vērtīgs, kaut kas svarīgs. Kāpēc tev bija, tu nesi to un sardzi tālāk, tu to piebūti priekš manis. Tāpēc man bija svarīgi tev pateikt, ka ne tas ir svarīgi, tas ir nozīmīgi. Kad tur, kad tu atnāci, es ar tev teicu, man nav svarīgi, kas tu esi, man ir svarīgi vienkārši, ka tu esi. Man, piemēram, arī bija, kad es sāku uzstādīju, man bija pavisam citu veidu emocijas, un tad, kad es stāvēju, es pirmo reizi raudāju aiz svētlājumus. Tās bija svētlājumus asaras, un tās bija tāds ļoti pozitīvs, jo tad bija pavisam cita enerģija nekā, kas bija šā sākumā, kad bija šis izmestums. Tāpēc nevarēja piecāties no grīdas. Tu biji ļoti, ļoti būtisks tāds puža gabaliņš enerģētis, kur bija visu laiku izskatīts un piedalusis, kurš tagad ielikās vietā. Un vēl tad, kad es jau biju vēlāk, tava meita, kad tu pienāci no klāt ar šo te trīs sirsniņu pušpodī. Tad tas, ko es sajūtu, es pārkāpu pāri savam kā meitas nicinājumam un pretenzijām par tēvu, jo tas, ka tevis nebija, manī bija izraisījis rūgtumu, nepieņemšanu, pārmetumus, un tajā mirklī pieņemot to, ka tā nav tava izvēle, un pieņemot to, ka tu esi manis tētas, ko es tev teicu, kad es tev pieņemu. Es arī varēju sākt no tevis ņemt. Man tās skaists uzstādīšas. Kaut kā senāts, kad vakar bija pirtī, un bija ar no dzimtes, tam neesam vai bērā. Pusbrāļiem, pusmātām, un es izjūtu, ka es paliku pilnīgi citādāks, kaut kas manī ir uzstādījums, tā kā teica, bet man sieva man teica, ka viņa man nepazīst, bet es arī pats to redzēju, bet es pilnīgi izmainos, es palieku... Pirtī? Jā. Vai kā? Pirtī, jā? Jā. Bet uzvedība un tas tādā, nu, varētu teikt, tāds sliktais priekš. Kaut kā tāds... Lamavāgi nāk taušā un kaut kā tur darījām, tas bišķiņ laukos un tas bija tāds, es domāju, kas tas ir, kāpēc man tā ar manīm tā notiek, jo es esmu pamanījis, ka man tieši kaut kāds ir tāds teksti nāk, vai tas stāv, ka kaut kādās situācijās, kad es izjūtu kaut kādu mēlus, kaut kādu tādu neīstumu, es pat īsti nepārvāju par to, es pilnīgi jūtu, ka man ir tavas emocijas nāk, un es paliek tāds, un vakar bija tā. Man ceļas jautājums, kāpēc, nu teiksim, jā. Tas ir arī manis asāks. Kāpēc rupji vārdi ir kaut kas slikts? Es teicu, ka tas ir slikts, droši vien mēs tā nerunājam te. Nu, savā vietā viņi ir tā kā vaina, un es arī tā, nu, man reakcija uz to, kā es norēģēju, es svētdien pirms nedēļas bija ļoti nenormāli spēcīga uzstādījuma, kur gan pabeidzās iekārti, ko procesu būs jāturpina. Pēdējā uzstādījumā es biju, līdzīgi kā šodien vien dalījām ārā daļas, es biju bērna vitālā daļa. Tas bērns, kāds ir divos gados, spontāns, neapvaldīts, ārkārtīgi enerģiju pārpildīts, un kā es tagad atcerējos, man kā šai bērna daļai apmēram pusstundas garumā gribējās skaļi lamāties, nu, tādā ikdienas es pret tiem lamāties, man gribējās nemitīgi skaļi izsaukt mātēja sejā vārus, sūc, kaka, pakaļa, un es tieši kā dubinieks, kā to dara,
Jo divgadnieks pārbauda robežu, un divgadnieks mācās, kā to visu apieties, kā sadzīvot, kā nu, kontrolēt tīrību, netīrību. Paskatījies, padomā, vai tas varētu būt kaut kas. Tu, tava māte, un par tevis pieņemšanu šajā vecumā, jo daudz bērnu tajā vecumā, kad viņi sāk kontrolēt vēdru izēju, samaitās attiecības. Viņa ar viņu dabiskumu, ar viņu spontanitāti, ar viņu vēlmi netiek pieņemt. Viņi tiek atstumti, jo viņi tādi nav vajadzīgi, tādi netiek, tādi fuji, tādi pēkāka. Pat tā grāmatiņa ir pēkāka jau lādē iekšā. Mm. Jā, tu domā, tā ir kaut kā tāda spontāna izpauma. Nu, tu bišķi tie apkārtējie tiek nolikti tā kā māte, ja, un tas tā cilvēks izturās pret viņiem. Un... Tad, kad es kā bērns neesmu tikusi pieņemta, ar savām pārkām... Tad gaidu, lai tie pārējie vismaz pieņem mani ar tā manā kakā, tad ja? Tad priekš manis, lai es būtu mātas mīlēs, priekš manis kaka paliek par kaut ko sliktu. Mm-hmm. Un tad es ārkārtīgi vairos no visa, kas ir netīrs, lai tikai nebūtu slikts, lai tikai māta mani mīlētu. Vēl meklēju. Tad tas vēl spēju pieņemt sevi, bet kad ir atpalākais šobrīd? Vai es vēl klāt vārdiņu uz sevi? Jā, sevi. Jā. Vai es vēl tikai pieņemsi sevi, pieņemsi visi pārējos? Nostājies. Nostājies. Un tagad visi pārējie pēc sajūtām nāciet un stājieties aiz muguru, kā dzimtas loseti. Secībā tādā kā jūs paši sajūtat. Kas? Par Indijā varu lapu savērt, nav tehniskas nozīmes. Tālāk pat arī divos veidos es varētu lūgt ienētā pašai iet, bet es to nedarīšu. Iet un sajūst, kur tu to sajūti un tad paprasīt, bet man gribas tev iedot vairāk un tādēļ sajūtiet. Jo šobrīd lūdzu par ienēmas senčiem piecās pauzēs, sajūtiet, kurā pauzē cilvēki ir spējuši, mīlēt un nešāpīt. Mīlēt sev un mīlēt citus. Tur aizdrukulē. Tāds siltums tā mērķis. Kā ar tevi? Vai tu jūti, ka tev tas ir? Tāds jūti, saslēgšanās. Ļoti spēcīgi. Man ir lūgums, lai visi tie, kurus sajūt šobrīd, ka viņos ir šī spēja mīlēt un nešābīties, iznāciet no tām pauzēm, kur jūs dzīvojat, jo jūs beznāsējiem ir ienētas ir vajadzīgs. Atnāciet uz šodien pie viņas, atnāciet un nolēdzat viņai roku uz pleciem. Arī sajūtums, jā, un ja kāds no jums ir tāds, kas vēl ir kaut ko, kas vēl ir kaut ko novērāt Irienai, arī nāciet uz priekšu un nolēdzat viņai roku uz pleciem. Man tā kā gribas ir tā, ir tā palikt. Gan tā, viņš ir tā. Tagad ir tā. Viss pilnīgi. Kaut kā liekas, ka visi iet tad ar 2000 secībām. Aizvien mazāk un mazāk tam nākamam. Tagad ir tāds ļoti liels tāds birkuls sanāca kopā, pilnīgi jūt, ka pazūda. Turbulence. Super. Iedod šobrīd visu, ko vien tu var iedot. Un ja tu gribi? Sajūt, kā tev labāk. Tu arī vari acis attaisīt un vienkārši paskatīt uz riņķi, lai ieraudzītu visu šeis sajušo cilvēku, kur šobrīd stāv tevi. Kā tu ieraudz viņu acis? Tā bija ļoti laba doma, taisīt vaļā acis. Jo pirmīt, kad es stāvēju ar acīm ciet, man tur tā kā kaut kas tur tā kā nemaz tā neplūda. Tā ir tiešām vēl pandomā. Paskatīs viņam sajās, paskatīs viņam sajās. Viņi visi ir atnākuši priekš tevis pie tevis. Viņi visi grib tev kaut ko dot.
Šausmīgi prasa pārzinu. Jā, ļoti daudz paldies. Tā bija interesanti. Es pirmo reizi, kad uz tiem pastījos, tev bija skumjas acis. Un tad es ilgi skatījos. Un tev it kā tā līdzinājās. Un tad es aizgāju, atpakaļ, tad es atļauts, tad tev bija pēcām cits acis skatīt. Tas bija tavs. Tāpēc Mums liekas, ka tā skatās uz tiem senčiem, viņi tur galīgi ir rupji kaut kā dzīvojuši, viņiem tur nav bijis elektrība un ir kaut kas tāds, bet viņos ir bijis tas tā sajūta, tā mīlestība tieši, kas ir tā pieņemši, ka tā ir bijis daudz īstā, lielāka vērtība, jā. Ka tā zušana ir tāds ar to attīstību, it kā ar to civilizāciju, ja, kaut kādu to. Jā, bet tur ir cits īpašības, kaut, piemēram, jo nu, man bija vairāk kaut kas cits. Man varbūt nav tik svarīgi kas, jo par cik mums šobrīd pasūtīt bija tā mīlestība, ja? Šāda te. Tad man viņa, nu kā tai paaudzē, kur es biju, tad viņa tā kā, jā, es jūtu, ka viņa tur ir, bet man ar viņu nebija nekas jādara. Interesanti bija otrāk, tu saki, es redzēju lauku kūku, kur man būtu kūku, viņai ir jābūt dažādām kārtām, tā nav žalē. Tas ir ieslāņājums. Kur ir jābūt mīklas kārtē, krēma kārtē, ievārījuma kārtē, tad vēl kaut kādai kārtē, galvenai. Jo katra pauze nākoša vai nāk kaut kādu citu mērķu uzdevumu. Es arī gribēju to pateikt, kad es stāvēju, tad, kad stāvēju viens aiz otru, līdz maniem neatnāca. Es viņu tikai sāku izjust tad, kad visi tev sastājas apkārt, un tad, kad visi tev uzliek, tad viņa tā kā aiziet. Bet, kad stāvšu tā pa ķēdīt, līdz maniem neatnāca. Bet arī, kad nāca klāt, un man bija tāds mirsts harmonija, tur pienāca un tu uzreiz vairs neiztais sajūta, un ir diezgan tā, kamēr, nu, bet līdz īsti neaizgāja līdz tādā, jo uzreiz, kā es tev pili krūks, man iztais, nā, šitie kaut kāds tāds, kā tev tāds. Jā, tas arī bija tā dīvaina, ka tad, kad stāvēja viens aiz otru, tad viņu praktiski gandrīz nemaz nevarēja jūs, bet tad, kad sanāca šitā, un tāpēc es arī varbūt arī uz Aldi tik ilgi, varbūt arī aizskatījos, kad, ja tu biji tas, kurā bija visvairāk, tad, kad tu pienāci klāt, tad man pārsteigt tas skumis. Man savukārt, tad, kad es tevi aizmu, kur es stāvēju, ja? Un tika pateica, ka nu, var tā kā uz priekšu, ja pirmam kārtām, es jau it kā stāvēju jau tev klāt. Mm-hmm. Bet Marija, tur, kur viņa stāvēja, kas ieraudzīja, tur ir Marija, ja? Viņa precīzi norezinējusi to, ka man bija vajadzīgs, lai viņa tur man roku aizmugurē, un viņai roku pieliek Nu, tev beidzās? Man bija lielāk prasīt, tev aizmugurē nekā viņa. Es tev pārzmanīšu, vai? Jo ik pa laikam, kad tu noņēmi nost roku, tu tur kaut ko knosījies, vai kaut ko tur mēģināji. No vienas puses uz otru pārgāju. Jā, man bija jāsajūta tā sajūta, ka tu noņēmi nost. Bija vajadzīgs, lai viņa tur man roku, jo bez viņas man tukšums. Tu esi mamma, un tu esi vecā mamma. Es esmu, jā. Un Ilze, tu biji pēc tam, jā? Jā, es biju aiz Marijas. Un tad tās divas paudzes, jo interesanti, jūs tā arī nostājāties Agnese, tad stāvēja Marija, un es skatījos pacīm, kad Agnese ar Mariju bija vienāds krāsa, un tev bija pilnīgi brūna. Jums ir zilgans, tur ir tāds zilgans vieno brūnas, un tad aizies to brūno, tas arī bija tā interesanti, to acu krāsa, kas tā kā nav. Jā, man bija resurs vajadzīgs, tātad tas ir tas, kas aiz manis. Nu, viss ir kārtībā, nu tev taču darīšanas. Jā, viss kārtībā, mēs arī beidzam. Jā, paldies, šodien bija vienkārši purvīga diena, purvīgs noslēgums manam dīvainajam bītam.